Reiz dzīvoju balto skustiņu zemē, kur sievām bez grīma vaigi bija sārti, bez krāšļiem sarkanas lūpas, pirts garaiņos augums trīksmīgi kairs. Sievas vēlēja ezera rimtībā grimt, lāvas karstumā, sendienu klausībā, no atmiņas pilsētu dzēst, tūkstoši pļāvziedos jukt, viļāties kukuržņos, no čūsklājiem nemukt, uzsiet skustiņu balto, pārtapt par dabu stalto. Vien tumsā mana māmīte nāk, man šķita, es nezinu vairs, kurā mežmalā zemenes vācot viņu meklēt, vai siena gubas stirpojot, vai pieņemot teliņu. No aizsaules viņa nolaižas ar pilnu turzu zemenīšu, tā smirds kā dārgakmens. Es bikli viņas priekšā notupjos, lai manu sirdi uzklausa, maigām plaukstām noglāsta rētas, ko acs un diena nesaredz, ko tikai sapnim spēju rādīt. Māt, tu vienīgā nojaut, kas biedē, raut tumsa vāti žigli dziedē, uz mēles izkūst zemiņogas, sirdī piešūtas norautās pogas, un tu jau atvadies no manas sētas. Aitādas kažociņā, pilnām kabatām, no salmu kastes izņemtiem, apvītušiem āboliem, tu mīļais vectēvs caur ziemu nāc. Mēs zinām, kur 43. Zem Jāņo krūma parakta tava streļķa plinte. Tu negribēji karot vairs ne krievu un ne vācu pusē. Tev laimējās, bet varbūt vajadzēja neļaut svešiem karotājiem paņemt tavus jaunākos dēlus, lai tie viens pret otru kaujā kristu. Ai, veltī! Cik vēsturē viegli visus piesist pie krusta. Vien tavai meitai mēs klēpī kā āboli riešamies, briestam un dzimstam. Tu skaiti ābolīšus un mazbērnus. Ai, tik bagāta ir tava meita. Kara ņemto dēlu vietā ar seškārt bagātāku skaitu dzimtu pilda. Tā laptu nāc no sala glābtiem ābolīšiem ķešās, lai neviens no dižās saimes nepaliktu bešā. Vecā kartupeļa filozofija. Jūtos kā vecais kartupelis, no kura miesa satrauc jaunais tupenis. It īpaši vasaras vidū, kad Annas dienas rīts atnāk ar pirmajiem bumbuļiem, ar pirmo ganīto un pēc ticējumiem ziedoto aitu, ar kaimiņa mājas jaunās meitas un viņa drauga skaļi nosaukto kāzu datumu. Man šķiet, ka visi dabas darinājumi sasnieguši pilnību, nogatavojušies. Tik skaista un bīstama ir nogatavošanās. Annas diena ir saimnieces diena. Aiz saimnieces, cik vingri jūs iebrienat ziedošās pļavās. Es raugos no vagas izrautajā kartupelī, baltajām nabas saitēm, kas stīgo no vecā tupeša uz jauno. Zeme silta, birstoša un smaržīga. Baltie tupenīši gulst grozā, maigi gludi. Sula spiežas no nejaušas skrāpējuma vietas, tik viegli ievainojami kā jaunu ļaužu dvēseles, tik tīri nomizojami un veselīgi. Bet pērno tupeni
atstāju. Vecā kartupeļa likums dod dzīvību jaunajam un pašam būt pamestam vagā, atstātam sairšanai, izušanai. Nē, zemes audzelības stiprināšanai. Ai, vecais kartupeli dzīves filozof. Un šodien visu laiku es noslēgumā katrai dzejas reizei lasu dzejoli par Meža parku, jo dziesmu svētku laiks ir tas, kas mūs visu Latviju padarīja par absolūti vienu, ārkārtīgi stipru vienotu ģimeni. Un lai šī sajūta vienmēr ir mūsos. Un dzejols ir dziesmu svētki. Caur gadu simta dienām pēdējām skan dziesma izstrādē, tā izdzīvos un uzvarēs, kā olimpiska auguns plīvos un savu zemi noturēs pret iztapības vieglām dienām. Tā citas tautas nenopels, kaut pēlējis labvēlību solīs, kā ozols diži stāvēs, par kangar dziesmu nekļūs. Būs mana, tava, visu mūsu, būs uguns vieta, laikā, telpā. Paldies! Paldies, Eva! Un kultūras